Ar startu un finišu sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils Madona aizritējis Latvijā lielākais kalnu riteņbraukšanas seriāla SEB MTB maratons 5. Posms, kurā dažāda garuma trasēs spēkiem mērojās gan ikdienas braucēji, gan profesionāli sportisti. Lielāko interesi piesaistīja 65 km garā Toyota Hybrid distanci, kur vīra absolūtajā kopvērtējumā līderis bija komandas Rietumu banka Rīga sportists Dmitrijs Sarokins. No viņa tikai nedaudz atpalika Sportlife LV pārstāvis Oskars Muižnieks, kam šoreiz pirmoreiz savas karjeras laikā izdevās triumfēt prestižajā distancē. Otrā vieta izcīnīja Igaunijas čempionam Pēteram Tarvim, bet uz goda piedestāla trešā pakāpiena kāpa Matīs Spreimanis. Sajūta ļoti laba. Pirmā uzvaru šo sezonu izcīnīt SEB MTB maratonā. Trasa bija ļoti ātra, es negaidīju, ka mums izdosies mūsu komandai tā kā uzvarēt pilnībā aizņemt visu piedestālu. Bet tāda taktiska cīņa nospēlēja tādā grūtākā reliefā. Mēs veicām atrāvienu un kopā arī finišējām. Dāmām savu favorītu statusu Madona apstiprināja Latvijas čempione Katrīna Jaunslaviete. Otro vietu ieguva Lelde Ardava, savukārt trešā vieta Igaunietei Grētai Šteinburgai. Nemazāk aizraujošas cīņas risinājās Viršjā braucienā, kur dalībnieki veica 38 km garu distanci. Vīru konkurencē uzvarētājs noskaidrojās vien finiša taisnē, kurā pārāks par visiem bija Jānis Prīževojs ar laiku 1:14:02. Nepilnu sekundi vēlāk sekoja Gints Jakovels un Nauris Birkentāls. Komandām Viršjā distancē uzvarēja Subaru ADRM Auto, otrie Hawai Express Filter, bet trīnieku noslēdza mājinieka Induļa Bīkšas vienība, kurš mērķtiecīgi centās sasniegt savu šīs sezonas labāko rezultātu. Tas arī izdevās, bet biju cerējis uz top 3, bet sanāca beigās 5. Vieta, jo tur, kur mana stiprā puse kalnainā daļa, neizdevās aizmukt vai sadalīt grupu. Palikām 5 un tad tā arī nobraucām līdz finišā. Un finiša taisna bija pa īsti, drusku citu. Viņa pavērtēja konkurentus? Stipri diezgan. Domāju, ka kalnainā distancē viņi pagurs, bet bija ļoti ātri arī kalnās. Viršjā dāmu konkurencē Madonas apkārtnes takas un ceļa vislabāk padevās kopvērtējuma līderei Beātei Kovgerei, kurai otrajā vietā sekoja Rūta Brakovska, bet trīnieku noslēdza Renāta Radionova no Cernikavas sporta centra. Savukārt aktīvās atpūtas baudītāji piedalījās Mamma Daba veselības braucienā, kur pirmo sezonu tika ieviest arī laika kontroli. Nemazāk aizraujošā un enerģiskā gaisotne aizritēja Rasēns bērnu brauciena sacensības, kur dažādās vecuma grupās startēja bērni no 3 līdz 11 gadu vecumam. Tu esi jau pašā sākumā izrāvies visiem priekšā. Kā tev gāja trasē? Kāda bija trasa? Grūta. Roberts priekšā. Anni Vilka, mans. Richards. Roberts, komanda biedrs, un es izrāvu pēc tam pirmo vietu pēši pēdējā pagrieziena. Arī šeit nemazāk azartiski katrā vecuma grupā notika sīva cīņa par uzvarētāju kreklu, taču balvas par piedalīšanos saņēma ik viens no mazajiem dalībniekiem. Kā liecināja atmosfēras Meceres silā, organizatoriem pat tiešām izdevies noorganizēt svētkus, kas riteņbraucējus vieno neatkarīgi no vecuma vai sportiskās sagatavotības. Tie ir no maziem, kas brauc ar skrējriteņiem, ar profesionāli, kam ir riteņi par daudziem tūkstošiem. Šajā posmā nav vadošo divu braucēju, viņi piedalās pasaules kausā, Pētersons un Blums, kas ir faktiski šie braucēji arī izauguši no šīm sacensībām. Tagad viens no viņiem, Blums, Mārtiņš ir līderis pasaules kausā. Tā kā kaut kāds tāds uzdevums arī tiek pildīts. SEB MTB maratons notiek jau 19. sezonu, taču kalnainajā Madonas apvidū tas sarīkots pirmoreiz. Tā radot iespēju ar neierastu trasi pārsteigt dalībniekus un ieviest izmaiņas arī grupu kopvērtējumos. Paldies, negaidījām vietējo organizātoru, ļoti pozitīvi nostrādāja. Domāju, viss trasa bija ideāli nomarķēta. Kā es no dalībnieku arī sapratu, visiem ļoti patikās. Tā kā paldies madoniešiem. Sportiskajā ziņā pārsteigumi ir citi līderi vai kā? Jā, Sportlaid komanda pārņēma vadību. Tas ir tā kā pārsteigums. Viņi tur tāda pusprofesionāla komanda, viņi tur tāds profesionālās komandas vinnēja šodien. Bija atslēgas vietas trasē, kur bija grūtāk, un to mēs arī izmantojām. Un tas arī patika šajā trasē, ka bija. Neprognozējami. Tik kalnains seps sen, man liekas, nav bijis, bet tā gonka ātra. Un karstais laiks? Karstais laiks, es maz iesvīstu, var paspēt sasilt. Un biatlona trase, augšā lejā, protams, ka forša. Tieši, lai iesildītos pirms grantenēm garajām.
bet smuki, smuki. Tehniska un arī ātra var izpausties, teiksim, gan ātri braucot, gan kalnies tehniski nobraucot. Visāds mototrasa interesanta, ir jāmāk riteni pārvaldīt. Nu, gluži tā, izzināties nevar, ja grib kaut kādu rezultātu. Pārsteigums jau no pirmā kilometra bija, jo tādus kalnus pašā sākumā es neesmu, man liekas, redzējis nevienā distancē, kad uzbrauc augšā, lejā un tikai turpinās, nevaru saprast, kas notiek vai ne, jo pat grūtākajos seriālos, man liekas, nav tāds sākums, kā šeit tā iziet. Un tā jau pēc tam var forši ieskrieties, dabūt labu ātrumu un izbaudīt to, un patiesībā priecē šī gaisotne, kas šodien te valda, un laiks lielisks, man liekas, vienkārši perfekti izdevusies diena. Šodien tiešām ir svētku diena un ļoti labi. Sajūta, un man tāds prieks, ka mēs šos tipiskos lepošanas biatloni bāzi pamazām, bet mērķtiecīgi veidojam par multifunkcionālu sporta centru, kurā notiek motosports, enduro, motokras, šosejas ritiņbraukšana, MTB ritiņbraukšana, stirnubuks un tā tālāk un tā tālāk. Tas tiešām ir lieliski un tāds ļoti labs iegumas pilsētai un novadam kopumā. SEB MTB 5. Posmā Madonā piedalījās teju 2000 dalībnieku. Nākamais 6. Maratona posms paredzēts 13. augustā Talsos.